just to the right of shoots off. Latvia controls. Back edge right in front. Shot score! They break through. Robert Bukars. 1-0 Latvia. Atkal aizkrauklis vairogs, kā es pierakstīšu nākamo epizodu nosauc, kad Kristaps mūs glāba un beigās es novedu pie 3-1 pretuzbrukumu. Ko mēs šeit neprezidaram? Nu, it kā mums bija ripa, tad viņi kaut kur aizsitām šeit. Sapināmies un pa trijām centāmies ripu sakabāt un beigās izlaidām 3-1. Ja no labākajām iespējām Kazahstānā šajā spēlē viennozīmīgi šādi izgājieni 3-1 nemaz tik bieži spēlē nenotiek. Nu, labi, kad Kristaps nolasīs nu. šo situāciju, jo nemeta. It kā rādīja metienu, Protams. Bet Kristaps palika pietiekami dziļi vārtos. Shipped on the wall by Edwards Traumax. Traumax chasing after the puck. Egla keeps it in. Egla, Richard, score!